Hei, mani sauc Viktors, un šodien parunāsim par kaskādas stila tabulām, un tieši par to, kā stilizēt sarakstus, izmantojot kaskādas stila tabulas. Kā redziet, manā vietnē raksts par šito tēmu. Te ir tā, ka te var pat visas šitādas dažādas vērtības nošpikot. Tā, kas būs nepieciešams? Atveram šablonu, kuru jau bijām izveidojuši. Uzreiz saglabājam to ar jaunu nosaukumu. Nosaukumu 09, pasvitrojums CSS, pasvitrojums lists. Saglabājam, labi. Tad mums būs vajadzīgs saturs. Stilizēt sarakstus. Ir dažādi varianti, var stilizēt gan numurētos, gan nenumurētos sarakstus. Vispār jums pateikšu tā, ka var pierast lietot tieši nenumurētus unordered list, tāpēc, ka parasti dažādas vietnes jūs apskatīsieties, ka tiek izmantoti tie saraksti veidojot izvēlnes, tieši tiek lietoti nenumurētie unordered list. Tā. Te es esmu izveidojis divus nenumurētus sarakstus, pat ne sarakstus, bet sarakstiem klases selektors UL un klases nosaukums punkts un burtiņš A. Ja būtu saprotamāk, es te pierakstīšu vēl vienu burtiņu. Tas būs sanāk, ka pirmam sarakstam klases nosaukums ir AA, pēc tam BB, CCDD. Tā, tas būs nepieciešams. Izveidosim jaunus sarakstus. Ja jūs atceraties, tad nenumurēts saraksts sākas ar UL, pēc tam iet saraksta elements LI. Tā, otrais elements. Arī pietiks. Tā, aizveram šito sarakstu. Tā, ja atceraties, tad, ja vienkārši sarakstu lietosim, tad rezultātā nebūs. Mēs varam saglabāt, aiziet uz mapi, kur ir saglabāts fails, un atvert mūsu jauno failu. Redziet, nekādas izmaiņas nav. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs neesam pierakstījuši klases atribūtu, un te jāpieraksta AA. Tagad saglabājam, atjaunojam, redziet, ir rezultāts. Un tagad mēs visu no jauna jau nerakstīsim, vienkārši kopēsim tālāk 2, 3 un 4, un te vienkārši, jo te būs, mums ir 2 nenumurēti un 2 numurēti. Un tā. Un tā. Samainīsim, protams, ka klases nosaukumus. Tā. Un tagad skatāmies rezultātu. Un tā, rezultāts ir tāds, pirmais ir nenumurēts saraksts ar klasi AA, kur tā saraksta tips ir circle, tāds aplīts. Pēc tam ir kvadrātiņš. Pēc tam tieši numurācija tiek izmantoti lieli romānu burti, pēc tam mazie vienkārši burti. Nu, te, lai būtu arī vairāk saprotams, mēs varam vēl to papildināt. Tas vienkārši te. Jūs varat redzēt to rezultātu. Jūs varat, protams, paši papildināt tieši cik izvēlnēs elementus, cik jūs ir nepieciešams. Tā. Un vēl šajā video jums izstāstīšu par tādu interesantu lietu, kā var izmantot attēlu, lai stilizēt
sarakstu. Dotajā gadījumā izmantosim nenumurēto sarakstu. Tā arī būtībā viņu papildināsim un pierakstīsim klasi mans at. Tas nozīmē mans attēls. Un, protams, nosaukumam ir atkarīgs no tā, kur jums atrodas attēli un ar kādu nosaukumu viņi ir. Es dotajā gadījumā izmantošu nosaukumu bultiņu. Izmantošu kā saraksta marķieri. Un tad man ir jānorāda, kur tas attēls atrodas. Un attēls atrodas mapē images ar tieši tādu nosaukumu. Saglabāju. Stils ir izveidots, bet vēl nav saraksta ar šito stilu. Tā nav problēma. Nokopēju. Un klasē ierakstu nosaukumu mans at. Saglabāju. Eju uz failu. Atjaunoju. Kaut kas ir... Jā, es sapratu, kas ir pa lietu. Es nepareizo attēlu izmantoju, jo tas ir oriģināls, bet man vajadzēja šito nosaukumu, jo tas ir samazinātais. Tā pati bultiņa tikai samazināta. Tā kā tagad es nosaukumu uz pareizo nomainīšu, saglabāju, atjaunoju. Redziet, cik smuki. Tā. Paldies uzmanību par šajā video. Nākošajā es izstāstīšu par vairāk advancētām lietām, tieši veidojot sarakstus. Tur arī viss būs skaidrs.